Labvakar. Sociālismu jēdziens, līdzīgi citiem mūsdienu lielo ideoloģisko nometņu apzīmējumiem, ir pietiekami sens, lai tiktu uztverts kā pašaprotams, bet vienlaicīgi arī tik sens, lai tas sazirotos tik dažādos paveidos, ka sapratni par to jau sāk reizēm izšķīst interpretāciju jūrā. Bet nevajadzētu ļaut tam izvairīties no atbildības. Tas ir jānosver un jātiesā pēc tā būtības. Un kas ir sociālisma būtība? Šeit jau iepriekš dzirdējām vairākas interpretācijas, un tas, protams, ir būtiski. Jā, sociālisms ir valsts varas aprāta izaugšana, tā ir privātās uzņēmējdarbības un īpašuma ierobežošana un vienlīdzības ideju uzspiešana, un tas ir būtiski. Bet šīs pazīmes izriet no sociālisma gara, un to es aicinātu apskatīt vispirms. Un no kā savukārt izriet šis sociālisma gars? Manuprāt, tas izriet no kopienas sabrukuma modernajā pasaulē. Utopiskais sociālisms 19. Gadsimta sākumā, kas bija vēl pirms marksismu, radās kā protests pret liberālismu, individuālismu un arī industriālās revolūcijas sabiedriskajām problēmām. Tā bija lauka iztukšošanās, strādnieka eksploatācija un atsvešinātība pilsētās, kas, lai arī bija varbūt nenovēršama no tā tehnoloģisko attīstību viedokļa, tomēr bija arī reāla sociāla problēma. Kā risinājums tika piedāvāta jauna solidaritāte, viltu solidaritāte, kopienas vietā valsts vadīta, zinātniski plānota un pāraudzīta sabiedrība. Un visas vēlākās sociālisma formas ir interpretācijas par šo tēmu. Marksisms to papildina ar pseidoreliģiskiem motīviem par neapturamo vēstures loģiku, kas caur šķiru cīņu ved uz komunismu, galējo sabiedrības stāvokli, tādu kā paradīze, kur visu vajadzības ir apmierinātas un atmirusi ir gan valsts, gan privāti īpašums. Ir arī nacionālsociālisti, kur sociālismu cita kreisie labprātāk noliedz, kur ir atmetuši varbūt komunistu internacionālo orientāciju un sašaurinājuši šo utopiju ar rasu teorijas rāmjiem. Šodienas kreisie šķiet ķeras aiz jebkuras apspiesto apspiedēju situācijas, ignorējot elementāras loģikas ķēdes, ka, piemēram, LGBT kopienā ir samērā maz kopīga ar palestīniešu teroristiem. Bet jautājums ir par revolūciju, nevis par konkrētajām tēmām, jo sociālisms ir par revolūciju. Un šīm revolucionārām pretenzijām ir nemainīgs pamats. Tā ir viltu solidaritāte, kas parazitē uz zaudēto kopienas apziņu. Bet ne tikai parazitē, bet arī aktīvi apkaro jebkādu veidu organiskās solidaritātes formas. Un ko es saprotu ar organisko solidaritāti? Tās ir dabiskas, nepiespiestas solidaritātes attiecības, kas veidojas dabiski un spontāni starp cilvēkiem, stiprinot šos cilvēkus tādā veidā, kā tas nebūtu iespējams viņiem paliekot vien par atsevišķiem individiem. Un vēl vairāk, bez organiskas solidaritātes reizēm arī nav iespējama individu izdzīvošana. Šī pamata forma ir ģimene, attiecības starp bērnu un viņu vecākiem. Un laulība kā institūcija, kurā šī solidaritāte tiek nostiprināta kopienas kontekstā. Senāk pagātnē cilts bija šī paplašinātā ģimene, tā ir nevajadzēja organizēt valstu vai ekonomisko teoriju, lai tā apzinātos savus intereses un iekšējās solidaritātes nozīmi. Viduslaikos šīs uz radniecību balstītās solidaritātes papildina arī citu veidu piederības apziņas, piemēram, piederību pilsētāju, profesijai, kas tika institucionalizēta ģildēs, ordeņos un citās interešu organizācijās. Nu, mūsdienās, protams, tā ar vienu ir ģimene un tās paplašinātā forma tauta jeb nācija. Sākoties modernajam laikmetam, mainoties ekonomiskiem spēkiem, šīs organiskās solidaritātes sāk aizstāt cita veida sabiedrības izpratni liberāli. Un liberālismu idejas centrā ir individs, viņa racionālās intereses un sabiedrība, kas pastāv no šāda racionāla interešu kopuma un kopīgas vienošanās. Tā ir vācu sociologa Ferdinanda Tenijas konstatētā pāreja no tradicionālās kopienas uz moderno sabiedrību, kas ir balstīta abstrakcijās un funkcionē kā mehānisms caur dažādu ekonomisko grupu, moderno lielpilsētu un tehnoloģiju ietekmētiem prātojumiem. Ar laiku šī te modernā sabiedrība kļūst par visapturošu dzīvesveidu maiņu, kas iestiepjās arī lauku kopienās un aptur visu
sabiedrību un kopienas. Vēsturiskā līdzsvarojoša spēka šajā procesā arī izveidojās modernais nacionālisms, sākumā kā gan liberālisms sabiedrotais. Kā norāda viens no mūsdienu liberālismu kritiķiem, Patriks Denīs, liberālisms pārdēvē brīvības jēdzienu no tāda, kas attiec uz individu pašsavaldību un sabiedrības pašpārvaldību suverenitāti uz negatīvu principu atbrīvošanos no ārējiem ierobežojumiem, kas traucē individam. Liberālismu valstī tas veido paradoksu, kur sākotnē ierobežotā valsts kļūst par visapturošu spēku, kas grauj agrākās kopienas tradīcijas un morālās normas, nostājoties arī pret nacionālismu. Vienlaikus savu postu darbu mēģinot aizmālēt ar vēl ciešāku valsts birokrātisko kontroli. Liberālismu uzvars maršs katrā nākamajā piegainā iestiepjas arvien tālākās un tālākās sabiedrības dzīves normās. Un šodien jau tas ir saudzis pilnībā ar valsts birokrātiskā aprāta visvaranības potenciālu. Varbūt klātesošie ir šobrīd neizpratnē, kāpēc runāju par liberālismu, nevis sociālismu, kas gal galā ir šodienas tēma. Mans runas mērķis ir norādīt uz problēmas sakni un saiknēm sociālismam ar liberālismu veidotajām strukturālajām pārmaiņām, kurā, izsakoties franču jauno labējo vārdiem, sabiedrība ar tirgu tiek aizvietota ar tirgus sabiedrību. Šīs tirgus sabiedrības ietvaros pārēj no visapturošu un birokrātisku liberālismu uz visapturošu un birokrātisku sociālismu ir formas maiņa vienotam procesam. Latviešu filozofs Pauls Jurevičs ir rakstījis, marksisms tā īsti nav nekas cits kā dumpīgais kapitālisma dēls. Tēv ideāli arī viņam palikuši tie paši, tikai viņš par šo materiālo vērtību saņēmēju grib padarīt plašo masu kolektīvu. Šeit Pauls Jurevičs marksismam, jeb sociālismam, lai arī kritiski tomēr atzīst, zinām, cēlu motīvu, piešķirt materiālās vērtības iespējam lielākam cilvēku skaitam. Noteikti liela daļa sociālisti arī sevi pašidentificētu ar šo politisko mērķi. Ir jāatzīst, ka sociālismam ir pretenzijas uz taisnīgumu un solidaritātes sentimentu, tieši pašpasludinātajā vājāko aizstāvībā pret ļaunajiem apspiedējiem slēpjas tā pievilcība, ideālistisku aktīvistu piesaistīšanā un noturēšanā. Ne jau Marks kapitāls, Ļeņina vai Mao darbi, bet gan ilgas pēc pazaudētās organiskās solidaritātes jūtām, ģimenes un kopienas, ir mūsdienu sociālistu īstais varas pamats. Šeit tas darbojas līdzīgi reliģiskām sektām, kas eksploatē ģimeniskumu sajūtu par labu varas attiecībām. Un tieši vara ir sociālismu patiesais mērķis. Sociālismu un liberālismu saikni, kādu pusgadsimtu agrāk nekā Pauls Jurevičs, apraksta arī vācu filozofs Friedrichs Nīče. Viņš raksta šādi. Individuālisms ir mērena un vēl neapzināta paraugu varas griba. Tajā vienpatņiem šķiet jau pietiek tikt brīviem no sabiedrības virsvaras, vienalga baznīcas vai valsts virsvars. Sociālisms ir individuālisma aģitācijas līdzeklis, tas saprot, ka laiko sasniegt ir jāorganizējis kādai kopējai akcijai, kādai varai. Tas viss negrib sabiedrību, kas ir vienpatņu mērķis, bet gan sabiedrību, kas būtu līdzeklis. Vienkāršāk izsakoties, sociālisti ir parazīti, kas varas vārdā iet tālāk par liberāļiem. Liberālismā tieksme pēc varas ir nelīdz galam attīstīta. Liberālās valsts aparāts gan izplešas, bet tas izplešas savu teorētisko kļūdu dēļ. Iedarbinot uz individuālu egoismu balstītu sabiedrības sairašanas procesu. Sociālismā valsts varas izplešanās ir apzināta politiskā programma. Tas aktīvi rīkojas, lai iznīcinātu organiskās solidaritātes formas kā konkurējošu spēku valsts pāraudzītājs sabiedrībai. Sociālisti apkaro ģimeni, īpašumu, tautu, reliģiju un jebkādas valstī nepakļautas interešu grupas, jo tas ir īstas kopienas pamats. Šo kopienu sociālisms vēlas aizstāt ar kontrolētu mehānismu, kurā katram ir iedalīta viņa loma, atbilstoši plānam, vadītam un pāraudzītam no augšas. Sociālisma viltu solidaritātes iedarbības virziens ir pretējs organiskās solidaritātes principiem. Atšķirībā, piemēram, no brīvprātīgas lauksaimnieku kooperēšanās, kas stiprina katra atsevišķā zemnieku pozīcijas plašākā tirgū, sociālisma piespiedu apvienošanās vājināja gan katru atsevišķo kolhoza dalībnieku, gan arī padarīja nabadzīgāku visu tautu, kas bija spiest šādā sistēmā darboties. Acīm redzamās sistēmas kļūdas sociālisms tiecās noslēpt ar jaunu tikumu izgudrošanu, piemēram, dažādu darbu varoņu slavēšanu, bet vienlaikus stingri uzmanot organiskās solidaritātes iedīgļu attīstību un tos novēršot. Tādējādi mazo tautu nacionālismu apspiešana PSRS režīmā nav skaidrojama vien ar krievu imperiālismu elementu, kas, protams, arī bija, bet arī ar sociālismu varas mehānismu. Mūsdienu sociālistiem patīk apgalvot,
ka īsts sociālisms vēl nav pamēģināts, bet nu, pat aprakstītais process ar varas izplašanos, kontroli un apspiešanu arī ir īstais sociālisms. Tas jau ir izmēģināts, un katru reizi tas ir novedis pie brīvības iznīcināšanas, masas slepkavībām, bada izpostītām dzīvēm, izpostītas dabas, kultūras, radot kolektīvu traumu, kas ilgst vairākas paaudzes. Sociālistisko režīmu noziegumu apmēri ir tik liela, ka tie kļūst cilvēku prātam neustverami, un tie pazūd no sabiedrības kolektīvās atmiņas, lai atkārtotos jaunās formās. Šodien sociālisms pārkrāsojas zaļš vai varavīksnes krāsās, tomēr tā būtība nav mainījusies. Tas ar vienu ir mēģinājums veidot centralizētu pāraudzītu sabiedrību, kurā politiskā vara aktīvi tiec iznīcināt saiknes, kas veido un satur ģimeni un tautu. Un domājot par risinājumiem, šeit atkal jāatsauc uz Pauli Jurēviča filozofisko mantojumu. Mums ir jāmeklē savus ceļš uz moderno problēmu risinājumiem un arī uz sociālismu jautājumu, pārvarot vērtību pretrunas tā, kā mēs to spējam. Un, manuprāt, identificēt sociālismu vien ar kolektīvismu, bet pretstatā tam likt liberālismu individuālismu ir dilēma, kas nesniedz apmierinošu atbildi ilgtermiņu risinājumam. Tādām zālēm pret sociālismu, kas ļautu no tā līdz galam izveseļoties. Indivīds ir kolektīvo tautas vērtību mantinieks, nesējs un interpretētājs. Viņš nāk no tautas, niekļaujas tautā, bet tauta bagātinās no savu lielāko personības sasniegumiem un visu savu locekļu mijiedarbības. Ekonomisko problēmu risinājumiem ir jāizriet no ideāla, kurā individu iespējama lielākais brīvības un pašiniciatīvas lauks ir arī kopuma intereses stiprinošs. Paša labums ir tikai viena no ekonomiskās aktivitātes motivācijām. Organiskā solidaritāte, mīlestība pret sev līdzīgajiem, tas ir ģimeni, tautu vai pat dzimto novadu, arī var tikt stiprināta ar valsts politiku. Šeit tas nebūtu pilnībā pret privāti publisko partnerību, kamēr vien tas nepāraug koruptīvās schēmās, un, kurā tā tiesa ir partnerība, piemēram. Aktuāls jautājums ir mūsu austrumu robežu sakārtošana. Ir acīm redzams, ka valsts birokrātija nespēja atrisināt šo jautājumu vai arī nevēlas. Uzņēmēja iesaista austrumu robežu stiprināšanā, pretī, piemēram, saņemot nodokļu atvieglojumus, būtu savstarpēji stiprinoši, efektīvi un veicināt arī apziņu par valsts aizsardzību kā kopīgu atbildību. Mēs nevaram gaidīt, ka uzņēmēji varbūt pašorganizēsies un izpratīs militāros principus un to, kā šādi nocietinājumi ir būvējami. Tas ir valsts uzdevums. Bet ir acīm redzams, ka valsts nav ne uzņēmējs, ne celtnieks. Brīvība, vienlīdzība, brālība. Šie vārdi modernās pasaules ideoloģisko cīņu pamatā. Liberālisms brīvības vārdā atrauj individu no dabiskās un tradicionālās kopienas, sociālisms to piedāvā ārstēt ar valsts uzspiest un kontrolēt tiekšanos pēc vienlīdzības, ja pakļaušana valsts kontrolē, kurā tas tiek izslēgts no organiskām solidaritātes formām un kļūst pilnīgi neaizsargāts pret varas patvaļu. Tā ir galvasāpja ārstēšana ar giljotīnu, pārprastas brīvības idejas ārstēšana ar neiespējamu vienlīdzību. No Franču revolūcijas saukļa aicinātu paņemt brālības elementu jeb nacionālismu, bet ne liberālu un antisociālistisku nacionālismu. Balstītu subsidiaritātes principā ar ģimeni kā pamatšūnu, caurstrāvot ar tradīciju, dažādu reģionālo un profesionālo piedarību tīklojumu, vērstu tautas kopīgo labumu caur individuālu pašiniciatīvu un individu stiprināšanu caur tautas kolektīvo identitāti un kultūru. Paldies!